Ādažu militārajā bāzē amatpersonas un karavīri pulcējās, lai piedalītos sauszemes spēku mehanizētās kainieku brigādes komandiera maiņas svinīgajā ceremonijā. No Ādažiem ziņo Artūrs Oļševskis. Ādažu militārajā poligonā šodien ceremonijā pulkvedis Andri Gaugeru nomainīja pulkvedis Oskars Kudlis. Arī brigādes virsaržantu, galveno virsaržantu Arvi Mucenieku nomainīja galvenais virsaržants Lauris Krīgers. Atbilstoši militārai vispār būtībai un organizācijai komandieru maiņas notiek, lai dotu iespējas izaugsmei katram komandierim kļūt par reālu līderi un ieviestu savu redzējumu un principā tādā veidā bagātinātu mūsu bruņoto spēku spējas. Un tāpēc ir reglamentēts laiks, kurā var atrasties komandieris savos amatos. Parasti tie ir no 2, nu ne vairāk kā 5 gadi. Pulkvedis Gaugers šajā amatā pavadījis vairāk nekā 4,5 gadus un raksturo to kā interesantu un intensīvu laiku. Pēdējais pusotrs gads ir sevišķi pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā, tā dzīve ir pilnīgi savādāka. Tā realitātes pieskaņa, kas mums ir bijusi visam, ko mēs darām šajā pēdējo pusotru gadu, nu, visi ļoti labi saprot, vai tie būtu NATO spēki šeit Latvijā, vai tie būtu latviešu karavīri, kas ir mehanizētajā brigādē. Nu, mēs ļoti labi saprotam, ka mēs esam tas galvenais, lielākais spēks, kurš ir. Un, ja gadījumā kaut kas notiek, tad nu, tas pirmais sitiens būs jāuzņem mums. Un ar to tad mēs esam pēdējos gadus dzīvojuši, tam mēs esam gatavojušies un tam mēs esam strādājuši. Armijai bija jāpierāda spējas, lai NATO kaujas grupas dalību valstis uzticētu savus karavīrus Latvijas gādībā. Sava amata pēctecim pulkvedis Gaugers novēla veiksmi un izdošanos. Pulkvedis Kudlis ir pagodināts uzņemties vadību par vienu no svarīgākajām un kaujaspējīgākajām vienībām Latvijas armijā. Šeit nākošajos gados būs jaunu spēju ieviešana mehanizētā kainieku brigādē. Tā būs personāla sastāva papildināšana, tā skaitā arī dzen, manis minētā valsts aizsardzības dienestē integrēšana. Tā būs arī dzen sabiedroto sinhronizēšana un integrēšana mūsu valsts aizsardzības operācijās. Tā kā es domāju, mums sagaida ļoti daudz izaicinājumu. Jau rīt karavīru rindas papildinās valsts aizsardzības dienesta pirmais brīvprātīgais iesaukums. Artūrs Oļševskis, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.